Svaru kategorija licenze smetnine kilograme. Od Riga te Aizenas. Cijen kundiga postavi Rīgas sporta kluba sevāšu pārstāvīs zilais turēt Raimonds Slēgenais kurjāvās skuldītnieks Robert Šenfelds, zilais kurjērājumās Kozlovskis no Rīgās. Rīga notiek cīņiem pēc K1 Pro noteikumiem. Svaru kategorija līdz 62 kilogramiem. Paņemā vairākā rokām.
Un mēs pateicamies Igoram Slaveram par sacensību organizēšanu. Let's go!